Sveiciens visiem! Pēc Vairas Vīķes, Freibergas intervijas, kur viņa ierakstīja par dirsokrātiju saucamo. Ko viņa tur saka? Likuma varai ir jāvalda demokrātijā un ir jābūt šiem principam viens likums visiem, tieši tā kā mūsu tiesas sistēmā. Likuma varai jāvalda! Tas ir demokrātijas princips. Bļāviens! Kā jūs redzējāt pagājušos 2,5 gadus? Jāsaka, 2 gadi. Izpildvara čakarēja bezjēdzīgu opozīciju, kura vienīgais, ko arī mēs esam bezspēcīgi. Demokrātija, kur ir jūsu. Visa opozīcija, tu klusēji pa tām pilnvarām, ka demokrātija nav vairs. Jokči-pokči, kas te notiek? Jo citādi, ja nav viens likums visiem, tad demokrātija nav. Saļveicis sagatavoja jums visiem dāvanas. Vaira, Egils, Kariņš, visiem jums būs dāvaniņa. Vilkšim ārā pa vienai. Viena dāvana. Wow. Vienīgais viena ir. Nu labi, ir vēl viena, bet es domāju, ka ar vienu tiksiet galā. Paši sev sāķiesiet kaut kā un aizvedīsiet tur, kur jums ir vietiņa. Nu, es baidos, ka mums ir maza pieredze ar demokrātiju. Jā, tā demokrātijas princips varu dalīšana. Jā, un tur ir tā izpildvara, tiesu, likumdevēja vara un tiesu vara. Tie ir visi sadalīti. Viens otru nedrīkst nekādīgi ietekmēt. Ko mēs redzējām? Tātad tauta vēl varbūt nav pietiekami izaugusi un izglītojusies par to, ko te nozīmē dzīvot demokrātijā.